Labdien! Dien. Tātad es esmu Inga Kapeniece, studēju baltu valodniecību. Iepriekš esmu studējusi gan filozofiju, gan arī datoriku. Līdz ar to man ir gan digitāls, gan arī humanitārs zināšanas. Manā skatu lokā ir nonākusi, es strādāju projektā, kurš ir Latvijas Nacionālās bibliotēkas un Latvijas universitātes kopīgais projekts. Šeit ir redzams arī, kā viņu sauc, tātad projekts Latvijas atmiņu institūcija datu digitālajā telpā vienojot kultūras mantojumu. Un šajā projektā mēs pētam Raini, pētam viņa vēstules, viņa darbus, un manā interešu lokā ir tieši viņa valodas analīze, izvēlējos latgaliešu rakstus, jo viņš ir rakstījis arī latgaliešu valodā. Tātad, un inovācija, kas ir man šobrīd, kas mums šodien stāstāma būtu, ja, ka šie latgaliski rakstītie dzejoļi nav pētīti dziļi valodnieciski, un tas būtu jādara, jo ir diezgan daudz tulkojumu latgaliešu valodā Raiņa darbiem, bet mums būtu jāpazīst Rainis tāds, kāds viņš pats ir gribējis būt, tātad ņemot vērā viņa izloksnes, viņa valodas īpatnības, tad nu tās būtu arī jāizpēt, tas man interesēja. Bet tā kā, lai tas būtu moderni un interesanti un arī vēl vairāk noderīgi, teiksim, pašiem tulkotājiem būtu kāds labums no manas analīzes, es domāju, ka uz šīs analīzes pamata būtu iespējams izstrādāt rīku, kurš, ar kuru, teiksim, mēs spētu pārveidot latviešu valodā uzrakstītu Raiņa dzejoli par latgaliski Raiņa ar stilā Raiņa īpatnībām, Raiņa specifiku rakstītu. Es nezinu, vai citiem ir šādas idejas, citiem autoriem ir šādas idejas bijušas izstrādāt šādu rīku, kurā ievadot Raiņa dzejoli, mēs varam paskatīties, kā viņš izskatītos Raiņa vārdiem teikts. Bet balstoties uz šiem diviem dzejoļiem, kurus es atradu, kuri ir Raiņa paša rakstīti latgaliešu valodā, tad ir iespējams izstrādāt šādu rīku. Tas vēl tad ir nākotnē. Rainis, kā viņš raksta latgaliešu valodā? Tad viņš ir dzīvojis Latgalē, viņš ir viņa teiksim, dzīvē ir bijuši ļoti daudz valodas. Tad viņš pats raksta, ka gan leišu valoda, gan latgaļu izloksnes, gan baltkrievu valoda un vēl citas, kurš šeit nominēts slaidos. Viņš ir apguvis izloksnes, ne tikai latviešu valodas izloksnes, dzīvojot tāda navā Jasmuižā, ko tagad sauc par Aizkalni, gan Randenē. Tātad viņam ir gan sēliskās, gan latgaliskās izloksnes, un tas ir tas, ko mēs varam atrast. Šeit redzams Rainis Latgalē. Un tātad arī šajos dzejoļos latgaliskajos es redzēju gan to, ka tur ir gan latgaliskās izloksnes, gan īpatnības, gan arī sēliskās izloksnes īpatnības. Viņš nav pilnīgi latgaliski, teiksim, nu, Jasmuižas izloksnē, jeb Aizkalnes izloksnē rakstīts. Būtībā, ja stingri ņēm, tad Raiņa dzejoļos būtu jāskatās lielākoties tikai divos, jo tie ir paša Raiņa latgaliski jau sākumā rakstītie dzejoļi. Viens ir Muna jaunu dīnu zeme ar paša Raiņa tulkojumu latviešu valodā, un otrs ir Sveicins latgalīšiem, kurš ir, abi ir publicēti, un tātad ir pieejami gan rokrakstos, gan arī plašākai publikai. Tātad, kas ir raksturīgs pašai Jasmuižas izloksnē un Raiņu valodai? Tātad, vārda mums rakstīšana mans vietā, tātad tā jau fonētiska likumsakarība. Arī ir tādas īpašības, kuras nav raksturīgas Jasmuižas izloksnē, bet ir raksturīgas tieši Rainim, piemēram, piedēklis eit, deminutīvos, pamazināmajos vārdaņos, tātad princeseite, tātad nevis princesīte, vai nu, princesīte, kā Jasmuižas izloksnē. Vēl no fonētikas tavs tiek bieži vien atveidots kā
ar taus, ar ābūrtu, tātad jau tuvāks latviešu literārajai valodai, un dažās gadījumos ir arī šis latgaliskais tovs, kas ir rodams arī jasmuļš izloksnēs, šeit ir arī daži piemēri, jums redzam. Tad ir saglabāti vecie, nu tātad jau, jau no literārās valodas aprites izgājušie pagātnes, darbības vārdu pagātnes e-cēlmi, viņš raksta spieredurvis, tātad šis galā šis e, ir šis e, vecais e-cēlms, ir saglabāts pērkons rūce, tātad dvesēm, nevis dvesām, dvesēm mūkās, dvesēm mūkās. Vēl ir atrodams, arī poētiskā veidā tiek izmantots nenoteiktās un noteiktās galotnes, kas arī būtu jāņem vērā tulkotājiem, kas tulko Raini un Raini tulkojumi ir diezgan daudz, un viņi ir tik ļoti dažādi, mēs viņiem nepieskaršos tā sīkāk, bet es teiktu, ka mums būtu jātulko tā kā Rainis pats to tulkotu. Tiek izmantot atgriezeniskie darbības vārdi, tādi kā latgalē viņus izmantot, piemēram, sasasniedzam rūku rūkās vai atsamūsti, ko viņš tulko. Tātad tur, kur mēs redzam šos te mosties, mosties, tur būtībā viņš saka, ka nu, tur var likt šo atsamūsti, lai arī saglabātu poētisko stilu. Rainis lieto nelokāmo divdabu formas ar izskaņu ūt. Tātad šķēršļus laužūt, nevis laužot, tur, kur būtu jābūt šim pieteiklim, šai formai ūt izskaņai, ūt, tur ir ūt. Tā pārnāk ūt no svešniecības toļi. Un Raiņa dzējā ir atrodami arī latgaliskie vārdi, kuri ir ļoti daudz, ir latgaliskie vārdi, kuri ir pilnībā sakrīt ar latgaliešu rakstu valodu. Tāpēc, nu, teiksim, šī specifisko vārdu atlase ir viens process un salīdzināšana ar to vārdu, kuri jau ir tādi paši arī latgaliešu rakstu valodā, ir otrs darbs, kas arī būtu jādara. Un pēdējie secinājumi tātad par to, ka Raiņa latgaliešu rakstu valoda ir tuva latviešu literārajai valodai, daudz ietekmes no tās, un arī sēliskās izloksnes tur ir atrodams, un vis tuvākā tātad viņi ir jāsmojušas dialektam. Paldies!